Tiem, kuri lieto vai varbūt plāno lietot Samsung Galaxy tālruņus, iespējams noderēs tas, ko pastāstīšu par Samsung Galaxy S24 Plus. Es pats lietoju Samsung tālruņus jau gadus 12, bet 24. gada oktobrī man ar Samsung laipnu atļauju bija tā iespēja izmēģināt Samsung Galaxy S24 Plus mākslīgā intelekta īpašības un nolēmu ar šo te padalīties ar saviem skatītājiem. Es esmu Ints, un jūs skatāties kanāla Rezumē LV, kurā stāstu par tehnoloģiju izmantošanu ikdienā, bet šodien tātad par Samsung Galaxy S24 Plus mākslīgā intelekta īpašībā. Tā kā mani pamatā interesē ar produktivitāti saistīti jautājumi, tātad lietas, kas palīdz ātrāk paveikt kaut kādus darbus, tad tieši šāda veida AI, jeb mākslīgā intelekta īpašībām, pievērs uzmanību. Jaunajos Samsung tālruņos mākslīgā intelekta īpašības ir tur vesels klāsts, bet mani visvairāk saistīja divas, tātad, kā jau teicu, tieši ar produktivitātes saistītās, un par tām arī šodien pastāstīšu. Lūk, tātad jaunie Galaxy tālruņi piedāvā tādu lietu kā kopsavilkums. Lūk, tātad, ja atvēršu Samsung internetu pārlūku, un tajā, piemēram, Delfi portālu. Pirmais, ko es šeit redzu, tātad militarizētās tēlniecības kompozīcijas izmaksas vērtējamas kā finansējuma nelietderīga izmantošana, atzīst NBS komandieris. Es varu atvērt šo te rakstu, un ja es paskatīšos, tad tas raksts ir, diezgan garš, ja tātad tur man būtu labs brīdis, ko lasīt. Bet tas, ko es varu izdarīt, es varu apakšā tātad uzkāpt uz šīm te zvaigznītēm un izvēlēties komandu rezumēt. Un tas, ko šis te mākslīgais intelekts man piedāvā, tātad viņš man piedāvā tādu īsu kopsavilkumu, kur faktiski ir tas pats virsraksts un 1, 2, 3, 4, 5 mazas rindkopiņas, jeb atsevišķi punkti, tātad, kur ir savilkts galvenais no visa šī te raksta. Un ja mēs pārlasīsim, tad tiešām galvenais šeit būs izvilkts, un tālāk jau mēs varam vērtēt, vai mums ir vērts lasīt visu šo rakstu, vai mums vajadzīga detalizēta informācija, jeb mums pietiek ar šo te kopsavilkumu, lai mēs zinātu, tātad, kas ir aktualitāte, par ko pašlaik runā, jeb kas ir šajā rakstā, teiksim, tas galvenais, kas ir ticis pavēstīts. Un te es uzreiz tādas savas nelielas pārdomas, tātad kādos gadījumos tas mums ir izmantojams un kādos varbūt nē. Man šķiet, ka tas ir izmantojams tad, ja mums vajag, pieņemsim tā kā ziņās caurskatīt, mēs gribētu redzēt visas aktualitātes, par ko pašlaik runā, bet mēs negribam visus šos rakstus pārlasīt. Bet to galveno, kas viņos ir, gribētos saprast. Rakstos, kā jūs nojaušat, ja diezgan bieži ir ļoti daudz liekvārdības, tātad mēs skaisti aprakstījām un pielikām klāt vēl arī maznozīmīgākas lietas. Bet, ja es esmu aizņemts cilvēks, mani varētu interesēt ātri saprast pašu galveno. Un tur šī te funkcija, manuprāt, ir diezgan noderīga. Tur, kur to nevajadzētu man šķiet izmantot, tas ir, ja mēs kaut ko mācamies. Tātad, ja mēs gribam apgūt kaut kādas zināšanas, kur mums ir detalizēti jāsaprot, kāpēc un kas tā, tad tomēr laikam būtu jālasa viss raksts, bet mēs varam pirms tam uzmest aci, vai šajā rakstā varbūt vispār ir par to tēmu, kas mūs interesē, ko mēs gribam iemācīties. Es pamēģināju pastaigāt pa vairākiem rakstiem un paskatīties šos te kopsavilkumus no dažādiem avotiem, ne tikai no ziņu portāla, un man jāsaka, ka diezgan ērti, kad mēs varam ātri saprast, kas ir tas galvenais katrā no šiem te rakstiem. Tātad šī ir pirmā lieta, kas man no iebūvētajām mākslīgā intelekta funkcijām, tātad jaunajos Galaxy tālruņos šķita ļoti interesanta un aizņemtam cilvēkam piemērota. Un otra no mākslīgā intelekta funkcijām, kas man šķita interesanta un varētu būt piemērota aizņemtam cilvēkam un zināt gribošam cilvēkam, ir meklēšana pēc attēla daļām. Tātad, ja mēs pieskaramies un paturam pirkstu uz tās ikonas, kas parasti, tātad vienkārši pieskaroties mūs atgriež uz sākuma ekrāna, pieskaramies un paturam, tad mēs ieejam tādā režīmā, kad mēs varam ar pirkstu kaut vai apvilkt, jeb S24 Ultra tālrunim apvilkt ar šo te irbuli, to vietu, kuru mēs gribētu, lai viņš pēc šīs attēla daļas veids meklēšanu. Lūk, es tā apvilku šim te lielajam kaķim, un man atrada tātad jaguārs vai leopards, tātad viņi ir diezgan līdzīgi, un šeit pat es varu paskatīties, tātad, tālāk jau, ko man piedāvā, pieņemsim, Wikipēdija, tātad Wikipēdija pa jaguāru, tālāk varu jau lasīt, bet es esmu pēc viena bildes fragmenta atradis informāciju, kas attiecās tātad tieši uz šādu te attēlu.
šādā veidā es varu meklēt ne tikai pēc bildēm, bet arī pēc teksta. Tātad atkal pieskarsimies pie šīs te sākuma ikonas un apvilksim kaut kādu tekstu, kas mūs varētu interesēt. Un šeit mēs redzam, ja tātad arī mums ir iespēja uzreiz tulkot. Tātad mēs varam šo tekstu iztulkot, tātad patinot uz leju. Mēs redzēsim šeit tulkojumu uz latviešu valodu, bet mēs varam arī apvilkt tātad šim te tekstam. Un mums pēc šī teksta atradīs tātad, saistītus pa šo pašu tēmu rakstus. Tātad mums pat nav jāievada tā kā savs vaicājums meklētājiem. Mēs apvilkām kaut kādu teksta apgabalu, un pēc šī teksta apgabala, šis teksta apgabals tiek izmantots kā meklējums tātad jaunai informācijai. Šī gadījumā tas meklējums bija tā kā par labākajiem 24. gada viedajiem svariem. Lūk, šīs tad arī ir divas, manuprāt, tās visnoderīgākās aizņemtam cilvēkam mākslīgā intelekta funkcijas jaunajos Galaxy tālruņos. Vēl viena ļoti interesanta īpašība man šķita tulkošana, taču pašlaik viņa neatbalsta latviešu valodu, viņa atbalsta, man liekas, kādas 14 valodas, tur angļu, spāņu, no lielajām valodām. Un tad ir tā iespēja, kad mēs varam runāt, telefons mūsu runu noķer pārvērš tekstā, pārtulko, un no otras puses cilvēkam, kurš skatās uz šo pašu telefonu, parāda, viņa izvēlētajā valodā. Es varu runāt angliski, viņš var skatīties spāniski. Pēc tam viņš pasaka kaut ko spāniski, un man šeit uzraksta angliski. Latviešu valoda tur pašlaik nav, tāpēc tas varbūt, tiem, kur runā angliski, bet grib saprasties ar kādu spāni, bet spāniski viņi savukārt nerunā, viņiem tas var būt izdevīgi. Lielo valodu lietotājiem, tas noteikti ir liels ieguvums, pie kam telefons piedāvā ne tikai, kad mēs varam rakstiski viens lasīt un otrs lasīt, bet ir funkcija, kad mēs varam ieslēgt, kad uzreiz tulkot citā valodā, un es šeit runāšu angliski pa telefonu ar kādu spāni, kurš varbūt atrodas otrā pasaules malā. Un viņš dzirdēs šo manu tekstu jau pārtulkotu spāniski un izrunātu. Viņš savukārt runās spāniski, un es šeit dzirdēšu atpakaļ jau iztulkotu angļu valodā. Tā neapšaubām ir tāda pamatīga jauna iespēja, vienīgais, kā jau teicu, ja pašlaik tur nav latviešu valoda. Nezinu, vai būs tuvākā laikā, vai nebūs, kādi ir Samsung plāni, to es pašlaik nemāku pateikt. Šāda bija mana pieredze ar Samsung Galaxy mākslīgā intelekta funkcijām, bet es priecāšos, ja jūs komentāros pierakstīsiet, vai jūs interesē vēl kaut kas par to, kā kaut kādas funkcijas var izmantot vispār uz viedtālruņiem. Ja atceraties, iepriekš es jau biju izveidojis video par to, kā jūs varat padalīties ar saviem kontaktiem tā, lai otram cilvēkam nav viņi jāpārraksta savā telefonā, bet ka jūs iedodat uzreiz savu vizītkarti elektroniskā veidā. Saiti uz to video ar tepat pielikšu. Es esmu Ints, un jūs skatāties kanāla Rezumē LV, kurā stāstu par tehnoloģiju izmantošanu ikdienā. Bet šoreiz man tas viss. Atā!